Nu, čau, čau, basketu fani. Nu, ko lai saka Latvijas sportā? Esam uz viļņa, hoķī medaļas, 3x3 basītī medaļas, bet tas jau ir pagātnē. Jāskatās uz priekšu. Augustā ar pasaules kausu basītī Bērtāns, Porziņš, Mauksim pret ASV. Un patiešām ir labas iespējas tur kaut ko augstu pacelt. Bet kas vēl? Augustā startēs Latvijas Fantasy līgas. Tieši NBA līga būs jau izloze, visa pārējā komunikācija un viss tas. Bet šajā video īsi trijos jautājumos, kas, kā un kāpēc pastāstīšu par nolikumu, par pieteikumu anketu un kā visu izdarīt, lai tu nākamgad jau varētu startēt kopā ar mums. Nu, tad pirmais par to, kad aizvadītajā sezonā mēs bijām jau vairāk kā 100 dalībnieki, starp tādiem čaļiem kā, piemēram, Žanis Peiners, Artur Šenkovs, tādi čaļi, kuri Excelī mauc formulas iekšā, rēķina visu līdz pēdējiem, tādi čaļi, kuri naktis neguļ, skatās NBA mačus, tā kā mums ir dažādi personāži, dažādas taktikas. Nākamais, kas jāmin, ir tas, kad mums ir divīziju sadalījums, ir elites divīzija, kur ir nu, paši spēcīgākie, kuri noturās un tur savu latiņu ļoti augstā līmenī, ir otrā divīzija, trešā divīzija, ceturtā divīzija un tā tālāk, tā kā mums ir sadalījums pēc spēkiem, tu vari iekļauties savā spēka režīmā, ja tu esi stiprāks, droši, izcīna augsts vietas un tu vari kāpt uz augšu. Nākamais jāmin tas, ka katra divīzija sadalīta ir divās grupās, katrā grupā 12 komandas, tātad divīzijā 24. Pirms sezonas sākuma tāds, nu, pirmais startiņš ir tieši izloze. Izloze, ar ko tu spēlēsi sezonā kopā, kādi cilvēki tie būs. Tas notiek tiešraidē YouTube kanālā, visi var redzēt, visi var komunicēt kopā ar mums, izteikt savus prognozes, savus idejas, pārdzīvojums. Tas tāds ļoti interesants pasākums mums ir, un ar to mēs būtībā nu, arī ievadam to NBA sezonas sākumu. Nākamais tāds nu, ļoti karsta odziņa ir drafts, tas ir aptuveni, nevarēšu pateikt šobrīd precīzi, tas būs pēc tā, kad mums izziņos arī oficiālo NBA kalendāru, bet tas ir būtībā nedēļu pirms NBA sezonas starta. Kad visi mūsu dalībnieki vienā vakarā kopā savācās, draftē katrs savu komandu. Katram dalībniekam jānodraftē 12 savi spēlētāji. Viņš drafta laikā sacenšas ar visiem savas komandas pretniekiem, tātad 11 no grupas tev pretī, un tu kā 12-ais, un tātad tiek draftēti kopā 144 spēlētāji tavā grupā šādā veidā. Un kurš tad draftā ir bijis pats prasmīgākais? Čaļi ar mazāk traumām, kuri met tur vairāk punktus atlākošās bumbas vats, un visu pārējo tu vai kāds cits, kurš tad būtu bijis labāks. Sezonas garumā tev ir 15 spēlētāju vietas, 12 vietas veselam spēlētājiem, 3 vietas papildu tieši traumātiem spēlētājiem, tad tu dažādos veidos var šo spēlētājus rotēt, iekšā, ārā, mainīt, tieši kā tu pats vēlies, lai tu būtu labākais starp visiem menedžeriem. Nākamais, ko jau minēju, brīvo aģenta izvēles. Izmet kādu ārā spēlētāju no sava sastāva, paņem kādu citu, kurš nav citā komandā pie sevis atpakaļ, veic maiņas darījumus ar citiem menedžeriem, komunicē, mēģini pārliecināt, mēģini izprast viņu, kāpēc viņš to grib vai kāpēc tu to gribi, un tikt galā ar to visu, beigās izdarot kādu maiņas darījumu. Un arī sastāv rotācijas, pamaina kādu aktīvajā sastāvā iekšā, izņem kādu traumēto pie traumētiem sarakstā un citādi visādi manipulē ar savu sastāvu. Sezonas laikā, starp citu, notiek ļoti, ļoti interesants turnīrs. NBA kausa izciņa, pilnīgi visi dalībnieki tiek salozēti nejaušā kārtībā. Tu tikpat labi var salozēts kā elites divīzijas spēlētājs ar, piemēram, trešās divīzijas spēlētāju pirmajā kārtā un šādā veidā. Līdzīgi kā koledža basketbolā veidoja šis te zars, un zars vijās aizvien ciešāk, un finālā tiekās divi starp pilnīgi visiem NBA Fantasy League spēlētājiem divi finālisti, un kurš tad paceļ kausu. Kausā tiek iegravēts viņu komandas nosaukums un viņa vārds, un viņš arī šo te kausu var pie sevi saņemt. Tā kā tas ir patiešām ļoti, ļoti interesants pasākums. Kad regulārā sezona ir beigusies, notiek izslēgšanas spēles. Izslēgšanas spēlēs ir divu nedēļu kārtas, trīs kārtas šādas. Pirmajā kārtā divas nedēļas, tad nākamā un trešā kārta jau ir fināls. Un pēc sezonas beigām četras spēcīgākās komandas soļo divīziju augstāk. Ja, piemēram, bija otrajā divīzijā, iekļūst top 4, nākamgad jau esi elitē. Ja bija otrajā divīzijā, bet esi starp četrām zemākajām komandām, nu, sorry, diemžēl, tev ir jāsoļo uz trešo divīziju. Un tātad dažas tādas atsaucas, par ko ir jāpadomā, piedaloties. Draftā spēcīgs spēlētājs, NBA zināšanas, šis tas tev ir jāpasaka, ko tur čaļa dara, kādas būs rotācijas, ko tur treneri saka un tā tālāk. Varbūt tava taktika būtu matemātiskā, ka tu tur rēķini katru punktiņu, katru tur
decimālu daļu, reiķinot šo statistiku. Varbūt daudz skaties NBA mačus, naktīs neguli, skaties atkārtojumus, analizē, skaties labākos momentus spēlēm. Varbūt draftē komandu, kurai maz traumas, varbūt draftē komandu, kura ir tiešām izcila pāris momentos. Taktikas, veicot maiņas darījumus, rotēt ar saviem spēlētājiem, par to visu ir jāpadomā. Un atceramies, pieteikuma anketa ir zem šī video aprakstā. Ja nav aprakstā atrodama, var rakstīt arī mums soctīklos, esam Twitterī, Facebookā, Instagramā un visur citur. Raksti mums, pastāstīsim, kā pieteikties, palīdzēsim dažādos jautājumos. Bet nu mēs līdz 31. jūlijam gaidām jūsu pieteikumu. Un tad jau tiekamies nākamajā sezonā. Ar jums kopā bija Latvijas Fantasy Līga. Visu labu!